Re, viss ēters ir te! Un līdz ar COVID-19 izraisīto krīzi ir paplašināts sociālā atbalsta grozs un pieejami vairāk jauni pabalstu veidi. Liela ir interese par dīkstāvus pabalstiem un citu veidu palīdzību uzņēmumiem, tikmēr tā sauktajiem krīzes pabalstiem 80 eiro apmērā pagaidām pieteikušies samērā maz iedzīvotāji. Labklājības ministrija gan prognozē, ka tas ir tikai sākums un rēķinās, ka interese pieaugs. Turpin Vītāna Strate. COVID-19 krīzes pabalstus izveidoja īpaši tiem cilvēkiem, kas nesaņem ne dīkstāvus, ne bezdarbnieku pabalstu un koronavīrusa dēļ ir palikuši bez ienākumiem. Pabalsta apmērs ir 80 eiro un to uz pusēm sēdz kā valsts tā pašvaldība. Turklāt tagad šo pabalstu varēs palielināt vēl par 50 eiro par katru ģimenē esošo bērnu. Rīgā pat laban šo pabalstu saņēmušas 78 personas, vēl vairākus desmitus iesniegt. Pat laban vērtē. Tas nenozīmē, ka cilvēks vienkārši var izrādīt vēlmi, atnākt un paņemt, jo projām sociālie dienesti vērtē vismaz divus apstākļus. Tas ir pirmkārt vai krīzes rezultātā, tātad vai krīzes ietekme faktiski pastāv, nevis vienkārši cilvēku vēlmi, un otrs ir kādas ir esošās iespējas ģimenei vai personai nodrošināt savas pamatvajadzības ar saviem resursiem. Es varu teikt tā, ka vairākums no saņēmējiem šobrīd ir ģimenes ar bērniem. Vēl 20 iesniegumi saņemti no Latvijā palikušajiem ārvalstu studentiem, kuri apgalvo, ka pat laban paši nespēja nosakt dzīvošanai un iztikai nepieciešamās izmaksas. Rīgā pat laban arī lielākā interese, citur Latvijā tā ir maza. Labklājības ministrija gan prognozē, ka martā daudziem vēl bijuši zināmi uzkrājumi, atlaišanas pabalsts vai bezdarbnieka pabalsts, bet tuvākajā laikā daļa šo līdzekļu varētu izbeigties. Mēs esam tīri teorētiski pieņēmuši, ka laika gaitā, protams, aprīlī un maijā tā situācija var palikt sliktāk, un realitātē mēs redzēsim to, cik tad tādā krīzes situācijā tīri dēļ šī Covid ir nonākuši, un mēs bijām rēķinājušies, ka tas varētu skart 18 tūkstošu personas. Lielāka interese ir par dīkstāvus pabalstiem, kuru dēļ pat laban bezdarbnieku rindas pieaug saprāt robežās, un tas nozīmē, ka daudzi darbu saglabā. Tiesa liels ir dīkstāvus pabalstu atteikumu skaits, aptuveni trešdaļu iesniegumu neakceptē, visbiežāk nodokļu parādu dēļ. Šobrīd mēs esam konstatējuši, un ko es arī vairāk kārt esmu minējusi, ka izmaksu līmenis vai vidējā izmaksa ir 250 eiro, kas ir ļoti tālu no vidējās algas Latvijas valstī. Dīkstāvs pabalstu tā maksimālajā apmērā, kas ir 700 eiro, saņēmuši 1,5% cilvēku. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.